No ārvalstu darba spēka nav jābaidās, vienkārši jārūpējas, lai ieguvēji būtu gan šie cilvēki, gan valsts. Šādi var raksturot Igaunijā tikko sāktu valsts apmaksātu programmu Work in Estonia, jeb strādā Igaunijā. Tās mērķis piesaistīt ārzemju talantus valsts un privātajam sektoram. Kādus kadrus Igaunija meklē un kā kaimiņu valstī klājas cilvēkam, kurš tur pārcēlies no Brazīlijas, stāsta Līva Rauhvargere. Atverot vietnes strādā Igaunijā sākumlapu, vispirms redzams jautājums – kāpēc Igaunija? Valsts tiek paslavēta kā tehnoloģiski atjautīga un inovatīva. Seko prezidenta Ilvesa video uzruna un pāris Igaunijā jau dzīvojošu ārzemnieku stāsti. Tad var pārliecināties, ka Tallinā, salīdzinājumā piemēram ar Helsinkiem, dzīvoklis, maize un kino biļete ir krietni lētāka, bet internets ātrāks. Tulīt pēc tam seko konkrēti darba piedāvājumi. Šī vienkāršā mājaslapa ir programmas galvenais instruments talantīgu cilvēku piesaistē. Rūpējamies, lai šajā vietnē vienko patrodama visa veida informācija, kas saistīta ar pārvākšanos uz Igauniju. Tā ne tikai par darba piedāvājumiem, bet arī par dzīves apstākļiem, par Igaunijas būtību, par uzturēšanās nosacījumiem, kā atrast dzīvokli, kur atpūsties. Šobrīd informatīva kampaņa izvērsta Somijā, nākamā rindā ir Ukraina. Mērķis gan nav jebkuru strādnieku piesaiste. Fokus ir uz nozarēm, kuras Igauņi paši vairs nespēja aizpildīt. Mēs koncentrējamies uz profesijām ar augstu kvalifikāciju. Šobrīd īpaši strādājam ar informāciju tehnoloģiju sektoru, jo tās Igaunijā tiešām strauji attīstās. Viens no piemēriem ir Pipedrive. Viņi radījuši programmu, kas palīdz organizēt un pāraudzīt uzņēmuma darbu. 5 gados izauguši līdz globālam biznesam, kura klienti ir 10 000 kompāniju vairāk nekā 120 valstīs. Liela daļa no 77 cilvēku kolektīva ir ārzemnieki un darbinieku meklējumi turpinās. Lielākā tautība daudzveidība ir klienta atbalsta nodaļā. Tur ir kāds 10 valsts pārstāvēts, bet mums ir arī tehniskie cilvēki no Brazīlijas un Venecuēlas, piemēram. Esam novērojuši, ka daudzi, kas ir izdarījuši šo milzu lēcienu pārvācoties uz dzīvi citā valstī, ir pierādījuši sevi arī kā lieliskus darbiniekus. Viņi izrāda iniciatīvu, viņiem ir skaidri mērķi un viņi ir ļoti motivēti. Man atbilde vienmēr ir kāpēc ne, iemīlējos no pirmās tikšanās. Tā brazīlietis Cezars Zepīni atbild uz jautājumu, kāpēc Igaunija. Viņš šeit dzīvo 3,5 gadus. Tolaik pieteikšanās darba un uzturēšanās atļaujām izvērsusies kā liels process, tāpēc viņš novērtē nulle Igaunijas valsts ieviesto informatīvo atbalstu. Protams, var atrast oficiālo informāciju migrācijas mājaslapā, bet tā nav īsti skaidra. Tā nedarbojas kā gids cauri visam procesam. Ja Igaunijas valdība ir ieinteresēta piesaistīt jaunus talantus un vēlas atvieglot pārvākšanos, tad jaunā kampaņa tiešām ir posms, kura līdz šim trūka. Izdarot izvēli par pārcelšanos uz svešu vietu, no svara ir arī psiholoģiski apsvērumi. Ja jūti, ka esi šajā valstī gaidīts, ka tava izcelsme tiek respektēta, ka tavas prasmes tiek novērtētas, ka tiec atbalstīts, tad pārvākšanas izjūtas mainās no normālām uz ļoti patīkamām. Pēdējos gados notikušas arī izmaiņas likumos, kas atvieglo kvalificēta darba spēka iebraukšanu. Ja mēs vēlamies algot kādu, kam ir grāds konkrētajā jomā, mēs varam viņu dabūt šurp diezgan vienkārši. Protams, ir jānokārto daži dokumenti un likumā ir noteikta alga, par kuru zemāku nedrīkstam maksāt, bet citādi tas vairs nav pārāk grūti. Tomēr vairākus labus programmētājus, kas visu apguvuši pašmācībā, bet ir bez izglītības, mēs nevarējām pieņemt. Izglītības filtrs šai konkrētajai kompānijai sagādājas nērtības, taču kopumā tas ir veids, kā valsts cenšas panākt, ka atbraukušie būs spējīgi dot pievienoto vērtību Igaunijas izaugsmei. Pērn atļaujas darbam Igaunijā izsniegtas 1237 cilvēkiem. Līva Rauhvargere, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Tallinas, Igaunijā.